Brīvdienās laiks bija lielākoties saulains un silts. Vienlaikus pagājušās nedēļas negaisos cietušajos reģionos turpinās postījumu likvidēšana un ēku atjaunošana. Šonedēļ tiek prognozēta karstuma atgriešanās, bet vai tas var draudēt ar jaunām negaisu vētrām? Uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums pievienojas studijā. Labrīt, Toma. Labrīt. Labrīt. Tiešām pirms nedēļas, kad mēs runājām, no šīs rīts bija tāds ļoti nopietnas stihijas priekšvēstnesis, ka to arī izstāstīja par šo lielgraudu krusu. Pašlaik par karstumu runājam, tad nu, karstums atgriezīsies, bet tad jautājums uz cik ilgu? Arī ne uz pārāk ilgu laiku. Šī vasara nav raksturīga ar gariem karstuma viļņiem. Rīt jau ļoti labi jūtams būs, ka karstums Latvijā ienāk. Tveicīga gaisa masa jau rīt būs dažviet tuvu 30 grādiem, un tad trešdiena, tikpat kā visā valstī, būs ap plus 30 grādiem, vietām 32-33 grādi. Un no ceturtdienas jau sāksies temperatūras pazemināšanās. Vēl ceturtdien Latvijas austrumu daļā dažviet Vidzemē un Latgalē līdz 30 grādiem, un nedēļas nogala jau ar tādu ļoti vasarīgu, bet vairs ne karstu laiku. Pārsvarā tie būs stabili virs 20 grādiem, bet vairs ne liels karstums. Un naktīs liela atšķirība, ja nakts uz trešdienu, uz ceturtdienu būs dažiet atkal tuvu tropiski, ap 20 grādiem, tad nedēļas nogalē naktis jau nu, tā kā tās kļūst arvien garākas, tad jau atkal temperatūra būs tā ap 10 grādiem, tad normālas naktis, nevis kā augusta otrajā pusē, jo tās tropiskās vairs nav pārāk raksturīgas. Tā ka karstums būtībā uz divām, Latgalē, Vidzemes austrumos uz trim dienām, un pēc tam atkal tāda mērena vasara atgriezīsies. Bet vai šie grādi nozīmē tiešām ir karstums vai normāli atbilstošs siltums? Jā, karstums, jo izskatās, ka trešdien dažās Latvijas vietās varētu būt vietējas nozīmes karstuma rekords. Nekas ļoti ārkārtējs tādā ziņā, jo, protams, augusta vidū virs 30 grādiem ritin bieži, un starp citu pagājušajā gadā arī augusta vidus bija ar tādiem lokāliem karstuma rekordiem, bet nekas ārkārtējs. Bet nu pagājušo svētdienu, kurā bija tas lielais karstums, kas ienāca tiešām no dienvidu austrumu puses, nu, to mēs atceramies, kā tas beidzās, ar kādu spēku tas apstājās par triecienu vētrām un par virpuļiem, par ko tik nerunājām, un par krusu. Kā tagad? Vai šim karstumam pretī atkal vai aizstāp prezak sakoties šīs frontes, mēs varam sagaidīt kādas līdzīgas negaisus? Negaiss noteikti veidosies, bet nebūs tik piemērot apstākļi plašu un spēcīgu negaisu vētru tādam izaugsmē, jo tie lokālie apstākļi būs ļoti piemēroti, tātad augsta gaisa temperatūra un kas būtiski arī gaisa mitrums, kas ir vajadzīgs gan lai būtu stipras lietusgāzes, gan lai arī tā lielgraudu krusa veidotos un raugoties uz gaisa mitrumu, gan otrdien, gan trešdien, tas būs, gaiss būs, nu, mūsu reģionam varētu teikt tā pilns ar ūdeni, būs tas sutīgums, tveicīgums, ļoti spiedīgs gaiss. Un tā otra lieta, kas izraisīja pagājušās nedēļas lielos negaisus, bija stiprais vējš augstākos atmosfēras slaņos arī tepat uz zemes, bija arī ārpus negaisiem, bija vienkārši ļoti vējains, kas ir būtisks faktors, lai negaiss būtu sevišķi spēcīgi. Un šoreiz tas izpaliks. Veidosies lokālas negaisu vētras, kas atsevišķās vietās var nest kādas stihijas, bet nav runa par to, nu, kā bija pagājušā pirmdienā, kad negaisa mākonis izveidojas pie Viļņas un beidzas Sāmsalā un pa vidu noslaukas gandrīz visu, kas pa ceļam ir. Šoreiz negaisa nebūs netik ātri kustīgi, netik ilgdzīvojoši, tie būs tādi parādās pazūdi, bet līdz ar to īpaši izteikti, es domāju, trešdien jāklausās prognozes, jo ceturtdien ir tā riskantākā, kad tomēr atmosfēras fronte garām Latvijai virzīsies, kas mazliet vairāk sakustina to atmosfēru un to dinamiku. Un tajā brīdī, kad, manuprāt, jebkurā situācijā vasarā, kad ir karsts laiks, ja pamale satumst, nu, tad ir jāievēro piesardzību, jo ja temperatūra ir ap tiem 30 grādiem, tad jebkurš negaiss ir potenciāli bīstams. Tā problēma pagājušās nedēļas negaisā bija vēl tā, ka tas tiešām bija ļoti ātrs no Dobeles novada līdz Sāmsalai, līdz tas nokļuva pagāja tikai mazliet vairāk nekā stunda. Tas vidējais negaisa mākoņu pārvietošanās ātrums bija tuvu ap 100 km stundā. Un tad cilvēkam nepaspēja rasties tā sajūta, ka satumst un tulīt sāksies, jo tas notika ļoti ātri. Šie negaisi šonedēļ tomēr būs lēnāki, līdz ar to pamales satumšanu varēs laicīgāk pamanīt un laicīgāk pieņemt lēmumu doties telpās,
noslēpt visu, salikt telpās, kas nu ir nesams no pagalmiem un ārā, tad tā, kā, tā situācija būs drošāka, bet piesardzībai noteikti jābūt. Ja, mēs jau esam runājuši par to, ka negaisam nākot vai no kontaktlīgas atvienot kaut kādas elektroierītes, vieglus priekšmetus no balkoniem savākt, lai neaizpūš, bet nu, par mašīnu, braukšanu zem tiltiem vai daudz stāvu autostāvvietās mēs līdz šim negaisa kontekstā nebijām runājuši. Tā gan nav. Ir gan 19. Gan 21. Gadā, es atceros, ka arī sociālajos tīklos izplatījās bildes ar lielgraudu krusu un dažās vietās cilvēki sēdz segas lika matračus uz mašīnām, tas nebija tik plaši un histēriski, kā tas notika pirmdien. Jā. Bet vēl viena lieta par rudens tuvošanos, ko temperatūras ziņā mēs šonadēļ nejutīsim, bet pagājušā nedēļā saņēma pirmo ziņojumus par medūzām Latvijas piekrastē. Tad mēs redzēsim, kā tas izskatās. Šis gan kadrs nav no šīs vasaras, tik tādu spilgtu šovasar vēl nav, neesmu manījis, bet tās ir ausainās aurēlijas. Vēlreiz vienkārši gribu atgādināt, tas ir absolūti parastas Baltijas jūras iemītnieces. Uz vasaras beigām tās ir izdarījušas savu dabas darbiņu, vairojušās, nomirušas. Iet pensijā, nomirušas. Jā, jau pārsvarā pludmalēs tās jau ir beigtas. Skats nav pārāk patīkams, bet tās nav bīstams. Tas ir pats svarīgākais. Peldēties var droši, ja vien ūdens ir silts. Starp citu, vismaz šorīt Kurzemē, Rīgas līča piekrastē posmas Kolka, Lapmeštiems pat vēl līdz Jūrmalai pavēsas ūdens. Citviet gan piekrastē ir 20 grādu ūdenim, tā ka peldēties var droši. Bet tas ir normāli, daži prasīs. Jā. Tas ir normāli. Jā. Tas ir normāli, un tas faktiski notiek katru vasaru, augusta, vidus, otra puse līdz septembrim. Un tā kā tās ir 97% ūdens medūzās, tās izskalo krastā saulītē, tās diezgan ātri izžūst, sadalās. Pazūd. Ir cilvēki sūdzas, ka pašvaldības nenovāc tās, nenotīra piekrasti, bet nu, tērēt naudu uz lietu, kas pati pazudīs pēc dažām dienām, tomēr, man liekas, ir izšķērdīgi. Tas arī vēl kāds mums ekonomiskais aspekts parādījās laikziņā. Paldies Paldies. Par stāstu, kas mūs sagaida šeit.